Projekta Kuldīgas pilsētas dienvidaļas degradēto teritoriju infrastruktūras sakārtošana uzņēmējdarbības attīstībā ietvaros tika revitalizēta Kuldīgas pilsētas dienvidaļas degradētā teritorija. Atbilstoši pašvaldības attīstības programmai, izbūvējot nepieciešamo infrastruktūru videi draudzīgai un vidas ilgtspēju veicinošai izaugsmei un jaunu darba vietu radīšanai. Jelgavas ielā Kuldīgā, kas ir viena no garākajām un vecākajām ielām pilsētā, tika renovēts posms, saglabājot vēsturisko ielas klājumu, tomēr atrodot risinājumu arī vidas piekļūstamībai. Garietas malām ir vēsturisks bruģis, kas ļauj redzēt un sajust ielas vēsturisko auru. Tas kalpo arī kā taktils orientieris cilvēkiem ar redzes traucējumiem, brīdinot par brauktuvi vai ēkas sienu. Ietves daļa, kura paredzēta gājējiem, ir ar gludu, stingru un neslīdošu virsmu. Šāds risinājums ir ērts arī cilvēkiem ar pārvietošanās grūtībām un redzes traucējumiem, kā arī neredzīgiem cilvēkiem. Šis projekts rāda, ka senatnīgas pilsētvides renovācija ir iespējama gan saglabājot pilsētas ielas kultūru vēsturisko vērtību, bruģi, gan nodrošinot ērtu un drošu pārvietošanos cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Jāatzīmē, ka šis Kuldīgā izmantotais risinājums ir kā noderīgs piemērs arī citām Latvijas mazpilsētām. Jā, mēs esam ļoti priecīgi un gandarīti. Kopumā Jelgavas ielas rekonstrukcija un Pēglas ielas rekonstrukcija mums ir viens no apjomīgākajiem un lielākajiem ielu atjaunošanas projektiem Kuldīgas pilsētā, kur mums procesa gaitā nebūtu negāja tik vienkārši. Mums bija arī dažādi sarežģījumi, tāpēc vēl jau lielākas gandarījums, ka tas ir veiksmīgi noslēdzies. Un, protams, ka viena no sastāvdaļām, kas ir ļoti būtiska, ir pieejamība, vidas pieejamība, lai par šo ielu būtu ērti pastaigāties un pārvietoties ikvienam iedzīvotājam. Un, protams, ļoti liels gandarījums, ka tas tiek novērtēts, jo Kuldīgai, ievērojot vecpilsētas prasības, arī tas ir izaicinājums nodrošināt vidas pieejamību. Tāpēc vēl jau lielāks gandarījums un, protams, arī no savas puses vēlos pateikt paldies visiem projektā iesaistītajiem cilvēkiem, visiem, kas strādāja projektē, vadīja, darbojās, lai būtu šis rezultāts. Tā kā paldies!